salta tev sirds. Atziņa tādā saltā laikā, te tikai pie saltas kruškas var dazegīvot. Atziņa, runājot par saltumu, nu? Man tā atmiņa ir tāds atgadījums, nu, manā kodreiz jau sābra Bozovā. 90. Gadus bija tāds Aleksandrs Muļers, jo vecokim bija veikals, ir tī pordevē saldījumu. Tādā, vat, nu, tā kā pakā. Mm. Un uzraksts bija saltums. Un, un es saka, vat ir augstums un ir saltums. Jiem bija teorija, ka saltums tas nav tik salts, kā augstums. ka saltums ir kaiba, nu, vat iztaits, kā salts, bet, nu, var pats īsten iztaits vairāk, kā veļdzējuš. Kas tad es, ir salts? Nu, latgaliski jau ir tikai salts. Mēs tikai salts. Mēs nekot nesacējām augsts. Nu, nā, nu. Salts ir salts. Bet esnībā cīši interesnē, ka pazaver vordu izplatības areāla Atlantā izlūkšņu, tad tāds vords, kā salts, salta sirds vai... saltums tas pats. Tas jau ir tas pats latgaļīšu saltums salta. I tas vords ir sastūpams visā Latgales teritorijā, daļā vidzemis. I ir pors punkteņi Kurzemē. I ka tas vords, kas rodīs jau tāds salta sirds, kas jau ir principā folklorizējis, es pat atradu, ka internetā raksta, ka bagāti arī raud Lady Gagai salta sirds. Lietuvīšiem ir šaltas pareizi. Tā. Tā kā, nu kuriens, ka jau tai ir radījis vārds augsts, kas ir principā tas pats? Nu var jau būt, ka tas ir nu Kurzemis, I tas ir otrs vārds, kas ir latvīšiem. Augstums. Nu, tagad atsakrīsim tomēr drusku uz vaciem laikiem un uz mužnieku laikiem. Tak, nu tīns arī varā pascēt, ka mužniekiem ir salta sirds, vai salta sirds, savu kort pēc Livoņais ordina sabrukuma. Latgulā izrados tādi cilvēki, kuriem bija cīši silta sirds. Nu, latgalīši jūs tā uzskatāt, tie bija jezuīti. Bet taišņi jezuīts Mikeļs Roce ir pierakstījis pirmu laicēgu dzējuļu, nu, tā uz mums literatūras zinotnīgi skaita, ka tā ir, ka tas ir pirmīs laicēgos literatūras paraugs. Tīs raksta, ka putņeņa laikā saltas zīmes, kur ir ātavs pereklis. Zam dabasim ir gonveļ kāds kakteņš, kāda silta vīteņa, ikš grumbam, ikš šķerbam, tur taisu perekļeņi, visu labokū vīteņi zam dabasim. Redz, ka manis pīsaukti jezuīti izarodīs pirmu raizi rakstiski lītāju vordu salts. Nu, cik nu, līdz tam jau arī citus olūtus tas ir bejis, bet laicēgā literatūrā pirmu reizi. Jezuīti, man, cik es par jums zinu, tai var vērtēt gan švaki, gan labi, nu pilsētnieku vīdūkļi, tīpaši nu reidzonu vīdūkļa viesturiski, jī netik asociēti ar labiem cilvēkiem, ka jī bija tādi pseido mocētoji un tā, bet savukārt nu latgalīšu pusis jī bija cīši labi vērtēti. Jezuīti, kuri pēc Livaņais ordina sabrukuma, pūlējis Lietuvas valsts laikā, ir te izarados ordens, lai sludinotu pēc jūs dūmam pareizā veidā, kā atnest dievu vordu pie parastiem ļaudim un jī savā valūdā. Nu, izadziļinoja vītajos parašos un tieši tā latgaliski rakstāja un sludinoja un grīzās, navis latīniski vai vociski. Un tas arī bija tas interesnīs fakts, dēļ ko latgalīši jezuitus visot ir uzskatījuši par labiem. Pirmos školas arī attaisāja. Un tā, varētu sacēt, ka pilsētos iezojot uz dzinavorā, bet laukos jums bija liels atbalsts, īpaši Latgales laukos. Nu, galā latgaļīši, ka zemnieki prota novērtēt it kā no augšas atgošus, tādus pošus kā jī, kas beidzotu kristēgu tradiciju, es domāju, ka porvērtē saprūtama par to, ka viens tas, ka laicēgos dzīsmis tas ir viens, bet tas, ka goreigojas dzīsmis socas skaņēt, jo skaņē latgaļiski. Ir daudz, kas nu tim laikam arī sazaglabojas, ir portaisēts, ir teksti mainījušies, bet tie tradicē, ka tev ir jodzīdi, tas viss, tas īt no vecim laikiem. Nu, tas fakts, ko es jau minēju, pirmo školas attaisā taišņi jezuiti. Jā. Jūs nebija daudz, bet tie darbība bija gan aktīva. Un nu, ka tev sok piekšņi dīva gons runot ar tevi tavā valūdā, tev liekam arī drusku tei pašapziņa ceļās, ka nu, tā kā, viss ir kortējībā ar manim, muna valūda ir saprotama arī dīvam. Bet te es domāju, ka ir vārds pīmeņā tūpošu Mikeļa Rotu, jam pēc 2 gadu 1. Oktobrī būs 300 gadu jubilē. Tas rodīs, ka vispār kastī par laikiem, kastī par aizlaikiem. Ja pat viņi ir?
Tāpat viņi ir būtībā. Jis, kā katoļa baznēca kungs, kā jezuits, jis beigon tulkotos, gan literāts goreigūsi, savā ziņā arī, kā izarodīs, arī laicēgūs tekstu autors. Jis, man pateikt, tas nosaukums Vocu tautēbas latgaļīšu rakstnīgs. Un jām noteikti nebija salta sirds. Nocim redzūt. Pādējo tā dalīta, ko es tomēr darbas pilinēt jezuītu siltajā sirdī, gribīs īpalinot un tomēr padarāt jū saltoku, ka nu ne jau tāpat vieni to darāja. Nu, bet nekas nav noteikti tāpat vienu. Vīstīs pie tautas jūs valodā, nu, vienkoši tu tā kā ištukai, izrēkināji, ka tev tas ir izdevīgi, tu gribi jūs atbalstu un tu vienkoši. Kurš izmantoja tu arī savos kaut kādos varis interesos. Bet, nu, itamā brēdī, laikam, sakrita tas, ka bija win-win pozīcija tāda, ka, nu, gan jim labi īkarā tādu, nu, sacēsim, attīksmi labu, nu, latgalīšim, nu, un arī latgalīšim labi, ka jūs kaut kādā veidā kultūra tika paceltu. Bet, pazar, kas notika padomi laikus, baznīcas gromatas latgaliski. Mm-hmm. Ir tas man pašai bija biernībā tāds lils porsteigums, ka aizēja pie pirmos komunijas, ir ka valūda, kurā tu runā ar babu, piekšņi ir gromatā. Tas man bija kultūršoks. Kā tas ir iespējams itamā gromatā arī raksta? Ir tad timā vidē, ka principā latgaļiski raksti bija aizlikti pagreidā trimdā vēl, nezinu, kur tu skaiti gromatu, tu saproti. Nu, bāzi, nē, tas nebija viegli tik klot. Tas bija tomēr padomju vara respektēja. Un, tā kā arī itamā situācija, ka principā baznēca latgaļīšu valūdu izmantoja, ka īspēja tuvot īstam cilvēkam. I man patīsībā žāl, ka muņi bārni vai vienalga, kuri bārni tagad vajadzūtīs, nu, kā vairs nav aktuālē, tas vairs nav vajadzīgs. Nu, tad vairs arī nav. Jā, bet baznēcē tas tomēr bija arī izdevīgi gīvot cilvēku atbalstu par to, ka ir jūs valodā. Mm. Labi, bet mēs aizplūdām no saltuma pie jezuītiem, pie baznēcis. No saldījuma, da nezinu. Pie religijas, bet bija skaista saruna, man patika. Nu, jo, cerka. Silta nav uz salta. Pie siltas kruškas. Kolna sāta.